Re, viss ēters ir te! Tādī negadījumi, kā jumta paneļa iegrūšana Baldarājā, mudina pārbaudīt ēku tehnisko stāvokli. Daugavpilī nama apsaimniekotāji decembrī pārbaudījuši gandrīz 190 ēku un konstatējuši, ka 79 daudzdzīvokļu mājām jumtu stāvoklis ir neapmierinošs un īpašniekiem ieteikts tos remontēt. Tā kā iedzīvotāji pārsvarā tam nepiekrīt, tiks pasūtīta tehniskā apsekošana. Ja tajā atklāsies, ka jumts ir avārijas stāvoklī, izvēles remontēt vai neremontēt, vairs nebūs. Turpina Dinija Iemeļjānova. Apdrupis betons, ūdenskrāšanās un citi defekti Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmuma darbiniekiem ļaujuši secināt, šis jumts būtu jāremontē. Vai tas ir avārijas stāvoklī, gan var pateikt tikai eksperti. Tā kā nama īpašniekus apsaimniekotāja padoms nav pārliecinājis, tādi tiks meklēti, lai veiktu tehnisko apskati. Neaktīvi piedalās dzīvokļu īpašnieki remontos, jo cenas arī parāk lielas un tikai pagājuš gad, laikam, no ap 10-15 jumtiem, laikam, veicam kapitālo remontu. Apsaimniekotāji lēš, ka ēkai ar mazu jumta platību tas izmaksās aptuveni 50 000 eiro. Ja atklāsies, ka jumts ir avārijas stāvoklī, remontu veiks piespiedu kārtā un izmaksas automātiski iekļaus rēķinā. Man liekas, ka tagad jau tas nav īstais laiks, to varbūt vajadzēja tagad tās izmaksas arī būs šausmīgas sadārdzinātas. Vai spēc, tiksimies kā pensionārs, vai spēšu to jumtu apmaksāt. Tagad tādi laiki, ka varbūt arī nav vērts pagaidām to darīt. Mani tas neskar, dzīvoju otrajā stāvā. 464. Sērijas dzīvokļu namiem jumts būtu jāremontē ik pēc 25 gadiem. Veroties no 9 stāvo ēkas jumta, gan redzams, ka ir arī ēkas, kur tāds jau veikts. Pašvaldība var līdzfinansēt katrai mājai līdz 30% apmērā. Tas ir visiem remontdarbiem, kuri saistīti ar kapitālo remontu. Ik gadu to izmanto mazāk nekā 10 māju remontiem. Arī citās pilsētās atzīst, iedzīvotājus grūti pierunāt atvēlēt naudu pamatīgākiem ēku remontiem, taču vismaz tās pārbaudīt mudina nelaimes gadījumi. Jelgavas namu pārvaldē stāsta, ka pēc kāda balkona sabrukšanas pērn 17 mājām veikta tehniskā apskate. Avārijas stāvoklis nevienā nav konstatēts, bet vienā tomēr veikti jumta remontdarbi. Liepājā gan vienai ēkai tieši šoziem tiek veikti remontdarbi, jo tai konstatēts avārijas stāvoklis. Apsaimniekotāji gan uzsver, ka jumta paneļu stāvoklis vai tieši konkrētā 464. Sērijas nami nav izceļami. Problēmas un neziņa par to nopietnību attiecināmas uz visiem vecajiem daudzdzīvokļu namiem. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.